Nākamajā mācību gadā Daugavpils Universitātes 5 fakultātēs lekcijas un nodarbības aizritēs 53 programmu studentiem. Nu pat universitātē ir sākusies studentu uzņemšana, kuras laikā līdz pat 7. jūlijam topošie bakalauru un maģistra programmu studenti aicināti uzrādīt nepieciešamos dokumentus un apstiprināt elektroniskos studiju pieteikumus. Kā tas jau ir iegājis arī jau no iepriekšējiem gadiem, kad studenti arī, potenciālai studenti arī nenāk pirmajā dienā un neizmanto to tā kā to bumu un nestā lielās rindās. Kaut gan arī savā ziņā jāatzīst, ka arī mainījusies tā specifika, ja kādreiz jautā, kāpēc nestā varbūt tādas rindas kā stāvēja kādreiz, tad jāatzīst arī pirmkārt, kad arī studējušo skaits ir mazāk, bet otrkārt ir tā, ka studenti šīs dokumentus var uzrādīt jebkurā Latvijas augstskolā. Vidusskolu absolventi ir novērtējuši iespēju apstiprināt elektroniskos studiju pieteikumus jebkurā no 11 uzņemšanas punktiem visā Latvijā, kas dod iespēju ietaupīt ne tikai finanses, bet arī laiku. Es vēlos studēt medicīnu. Tieši pamat studijas un vēlāk izvēlēs. Kāpēc šādu izvēlu? Teiksim, bērnības sapņu. Vienmēr kādreiz gribēju būt par ārstu un tagad cenšos to realizēt. Iet uz Latvijas universitāti pieskaitījums. Tā kā daudz mēs turpināšu doties uz to pusi. Šobrīd statistika par pieprasītākajām programmām Daugavpilī vēl nav apkopota. Pērn populārākās profesijas bija saistītas ar fizioterapijas, filologijas un sociālo zinātņu jomu. Nākamie Daugavpils universitātes studenti atzīst, ka būtiska ir ne tikai mūsdienīga mācību vide, bet arī iespēja studēt kādā no valsts budžeta finansētajām vietām. Daugavpils universitātē šogad tās ir 780. Jā, vēlēsī. Es izvēlējos informāciju tehnoloģijas. Mācīšos šeit. Es 3 gadus domāju, mācīties vai nemācīties, jo es jau strādāju šajā sfērā. Nolēmu mācīties te, jo es šeit dzīvoju, un Daugavpils universitātē ir budžeta vietas. Es uzskatu, ka universitātē var iegūt ne tikai zināšanas, bet arī svarīgus kontaktus. Skolotāja, kāpēc šādi izvēli? Tāpēc man patīk bērni, man paši ir 2 bērni, man ļoti patīk ar viņiem strādāt. Es izvēlējos maģistra studijas darba aizsardzībā. Iepriekš arī šeit studēju? Nē, es iepriekš studēju Rīgā ar tevu. Kāpēc šādi izvēli tieši? Jo šī ir vienīgā vieta Latvijā, kur ir budžeta vietas. Kā redzi savu nākotni? Vai jau varbūt šobrīd jau strādā? Es jau diezgan sen strādāju, un tas ir mans tā kā sapnis izmācīties šo tele, varētu dibināt savu uzņēmumu. Lai rosinātu jauniešus rūpēties par apkārtējo vidi un paplašināt savas zināšanas par tehnoloģiju strauju attīstību, rudenī Daugavpils universitātē darbību uzsāks vairākas jaunas programmas – loģistikā, nanotehnoloģijās, materiālu apstrādē un dabas rekreācijā.